Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Saka X, Y, Z un Alfa. Citi sauc par bohēmistiem un izdzīvotājiem. Vēl kādi par stagnācijas pauzi vai neatkarības laika bērniem. Un pārsvarā visi ir vienisprāts, ka pašlaik dzimst digitālie bērni. Mani sauc Ēvāls Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Jūs brīnāties, kā var nostrādāt vienā darba vietā 20 gadus, bet jūs nesaprotat, kāpēc ēdienu jāpasūta mobilā telefona aplikācijā un kāpēc jāsarakstās čatā, ja var taču piezvanīt. Paudžu atšķirības ne tikai domāšanā, bet ikdienas rituālos. Šīs reizes tēma OK, Boomer! Kas ir būris? Būtiska tēma divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Ja nespēja saprasties ar savu gados vecāko vai jaunāko kolēģi, jūs varat nomainīt darbu. Bet, ja paaudžu atšķirību dēļ ir nemitīgi strīdi ģimenē, tāpēc, ka savādāka vērtību izpratne un ikdienas paradumi, ko darīt? Pie mums šodien būrīja vienas ģimenes divas paaudzes – tēvs un dēls. Vienā pusē ir Enrico Pezzoli, Latvijas slavnākais burvju mākslinieks. Sveicināti! Sveicina! Un otrā pusē viņa dēls, Dante Pezzoli, nemazāk slavens triku meistars. Sveicināti! Sveiciens! Paldies jums, ka esat kopā ar mums būri. Paldies jums! Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktos argumentos un raidījumā gaitā tad skaidrosim, vai jūsu viedoklis viņu pārliecinās. Un varbūt kāds savu nostāju arī mainīs. Tāpēc jautājums jums novērotājiem. Vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Vai piekrītat, ka paaudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas? Balsojam! Paldies par balsojumu! Bet pirms mēs parādām balsošanas rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Kristīne, jūs nepiekrītat, ka paaudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas. Gribētu dzirdēt jūsu viedokli šajā jautājumā. Man ir 37 gadi, līdz ar to es laikam piederu vidējai paaudzei. Un tas varbūt ir iemesls, kāpēc man tās atšķirības redzēt grūtāk. Es spēju atrast kopīgu valodu gan par sevi jaunākiem, gan ar vecākiem cilvēkiem. Un līdz ar to, man liekas, ka lūdzu, beigties otru, liek kaut kādu mīšos. Mēs vītam dažādi. Mums ir gan kopīgas lietas, gan atšķirības līdz ar to. Man liekas forši, ka mēs esam tik dažādi. Paldies jums! Un tom savukārt jūs atbildējāt apstiprinoši. Kāds ir jūsu viedoklis? Protams, jau var piekrist, kad mēs katrs esam dažādi, jā. Bet tas, kas izmaiņas ir tāds, kad kā vecā gadgājuma cilvēkiem ir savu bērnību jaunību pavadījuši ārā aktīvi kaut ko darot, sportājot, jā. Es kaut kā šī paaudze, jaunieši, būtībā viņi tādu sociālo tīklu paaudze, datorspēļu paaudze, jā. Protams, ne jau visi, bet ir tādi, kas par to pārsvarā notarbojas, un tāpēc arī rodās šī starpība, kad grūti saprasties starp vecākiem cilvēkiem.
Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot redzējumu gaitā, vai dalībnieki, kas pārstāv katru savu paudzi, varēs mainīt novērotāju viedokli. Bet pat labam, 7 cilvēki piekrīt, ka paudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas, un 2 – nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam! Ja runājam par paudzēm, kā mēs iedalīt dažādos gados dzimušos cilvēkus, jūs zināt, kuru paudzi pārstāvat? Es nezinu ļoti labi, vai tu... Es zinu tikai mileniāli. Es zinu, ka es neesmu mileniāli. Varbūt Dante ir tā. Tas ir viss, kā es zinu. Bet es nezinu, vai ir precīzs vārds manā paudzēs vai viņā un tā tā. Tas ir viss, kā es zinu par mileniāls. Cik esmu interesējies un kā rāda jaunieši? Šitā laikam bija jārāda Gen Z. Z paudze. Nu, jā, kaut ko jau zinu no tā visa. Arī, kas bija pagājušās un kas ir tālāk esošās. No kura gada sākās Z paudze? Pēc, laikam jau 2002. 2000. Kaut kādā laikam. Es nezinu, kaut kā tā, plus minus. Pirms runājam plašāk par paudžu atšķirībām, paklausīsimies mūsu eksperta, jauno mediju un digitālā mārketinga pārzinātāju Artūra Medņa, klasifikāciju par paudzēm, kas šobrīd sadzīvo Latvijā. Šobrīd Latvijā ir 5 galvenās paudzes. Tie ir, protams, baby boomeri, tie ir tie, kas dzimuši aptuveni starp 45. un 65. gadu, tie, kam šobrīd 65+. Nu, un Latvijā tie ir pensionāri lielākoties, tātad baby boomeri. Tad mums ir X paudze, ļoti tāda liela paudze, aktīva paudze, aktīvi strādājošie cilvēki, kas lēnām kļūst par pensionāriem vai arī jau ir sasnieguši aptuveni kaut kur 40 pāri 45 gadus, nu tātad no 45, 40, 45 līdz 60 gadīgie, ja. Tad mums nāk Y paudze, kas arī ir populāra paudze ar citu nosaukumu millennial, millennial, ja, tātad millennials. Un šī ir paudze, kuri šobrīd ir aptuveni starp 20 un 40, 40 ar kaut ko, ja, bet aptuveni 20 līdz 40 gadu, tas ir tā millennials paudzes. Tas vecums šobrīd Latvijā kāds ir. Tad mums nāk Z paudze, ja, tātad tie ir skolas vecuma jaunieši un studenti, tie ir tie cilvēki, kas ir aptuveni līdz 20 gadiem, un visjaunākā paudze, tā ir alfa paudze, tie ir pavisam mazie bērni, tikko piedzimušie bērni, tie, kas iet varbūt dārziņos, bet neiet vēl skolā, tātad tā ir alfa paudze. Jā, Dante, jūs bijat pareizi pateicis, ka esat Z paudze, un Enrico, jūs esat X paudze. Jā. Un nākamais jautājums, vai jūs savā ģimenē izjūtat paudžu atšķirības, vai gadu starpības dēļ rodas arī kādi konflikti vai domstarpības? Nu, protams, ir novērojams kaut kāds mentalitātes atšķirības, bet ne jau sliktā ziņā, jo katram ir tā sava pieredze, ar kuru viņš tad daloties var, nu, kā teikt, papildināt viens otru, gan... Iepriekšējās paudzes, gan jaunās paudzes sokļi. Tā kā viens otru var, kā teikt, iepazīstināt ar to, kas ir bijis vai kas būs vai kas notiek. Tā kā es uzskatu, ka domstarpības jau tās nav, bet gan tāda apmaiņa. Nu, papirms es gribu stāstīt, ka es esmu ļoti precīgs, ka es esmu no X cilvēkam. Nu, X-men. X-men. Jā, nē. Protams, ka starpība ir, bet vienalga ir un būs. Bija arī caur mana paudzes un man tēti. Nu, tas ir normāli. Bet labs ir tā, ka, protams, konflikts nav tik liels, ka pēc tam var saprot viens otru un turpināt un strādā un salabot abam pusē. Nav tikai mana puse, nav tikai viņa puse un tā tālā. Tā. No 1 līdz 10 novērtējiet, cik labi jūs saprotaties ar savu dēlu? Nu, kadreize 0, nu, bet tas ir normāli arī. Kadreize 9, es domāju, ka... Vienalga 10, nulle nebūs nevienreize, arī 10 nebūs nevienreize. Mēs esam bišķi tā. Nu jā, kādreize mēs esam līdzīgi, nu mēs domā ļoti līdzīgi, kādreize mēs esam tālāk. Un tur ir starpība, bet arī es domāju, ka tā ir normāla. Nu. Un kas ir tas, ko es nevaru pieņemt dēlu uzskatos? Nu, tagad ir labāk, tagad ir daudz labāk, bet tur bija viena brīdiņa vispār, es domāju, caur 12-13 gadiem līdz 15 un tā, kur vispār bija
tālumā bija tik liela, nu, ka vispār mēs strīdēt. Nu, tur bija vieglāk strīdēt. Bet apakā, tas ir normāli. Nu, 12, 13, 14, nu, teenager. Nu, tas ir laika, kur vispār vecāki un bērniem strīdē. Nu, bet tagad, protams, kā es nevertot, nu, šita laika arī šodien bišķi nevertot tā, ka viņš, bet tas ir normāli arī viņa paudzes, viņi gribat viss nav šodien, vakardien. Vai viņš gribat kaut kas, viņš gribat vakardien. Protams, mēs visiem gribat, nu, ātri, visu ātri un šodien laikā vēl ātra. Bet viņa paudzes vispār gribat viss tagad, tas ir instant gratification, nu, ar internetu mēs gribam kaut kas tagad. Tagad un tūlīt. Un tā es arī, jā, tūlīt, uzreize, un tas arī bišķi, nu, grūti saprot šitā, bet, nu, nav nekas traki. Es līdzīgi domāju, kā mans tētis, principā jau, nu, ir kaut kādi konkrēti, vecuma posma, kurā ir tāds hormonālais disbalanss, un tad veidojās domstarpības, varbūt rodas, nu, pretrunas, un tāds, tu mani nesaproties, nu, savādāks, nu, ko tu vispār tur zini, jā. Un tad sācis kaut kā pavērt savu apziņu, un tad kaut kādā konkrētā vecumā tu sācis tomēr kaut kā sasaiknēties ar saviem vecākiem, un saproti, cik viss ir forši. Nu, katram jau tā pieredze savādāka, bet baigi grūti tā novērtēt no 1 līdz 10. Es teiktu, ka arī tāpatās ir momenti, kad saskan, ir momenti, kad nesaskan, bet kopīgi izveidojās tāds līdzsvars, un tas jau ir forši. Un ko tu nevari pieņemt vecāku uzskatos? No. Es saprotu, ka grūti tev skatoties acīs kaut ko. Nē, nu, zini, nu kā, nu, varbūt man liktos tur, ok, tur caurspīdīgi saplēsti džinsi un tur rozā jaciņa, un tad tētim būs, kaut kā neiet kopā, ja, nu, kaut kas nav. Un tad, nē, nav, jā. Bet jau beigās jau vienmēr rodas tāds kompromiss, un tas ir viss ok, izrunājās. Tā kā, vienkārši tas uzskats mainās, bet tā es nevaru, nav nekas tāds, ko es nepieņemu. Pirms turpinam būrī nākamo kārtu, atkal vēršos pie mūsu novērotājiem. Kas ir jūsu viedoklis? Vai piekrītat, ka paaudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas? Balsojam! Paldies par balsojumu! Redzam, ka viedokļi joprojām nav mainījušies. 7-2. Līdz ar to laiks būrī otriem raundam. Trīs vai pat četras paudzes zem viena jumtam. Vai konflikti ir neizbēgami, jeb tomēr iespējams sadzīvot? Dante, tu jau 16 gadu vecumā sāki dzīvot atsevišķi no vecākiem. Kāpēc? Jā, nu tas bija tāds, kā es iepriekš minēju, tāds hormonāli nebalansēts posms. Un tad, protams, ka radās visādas pārdomas un strīdi un konflikti. Un gala slēdziens kopīgi bija, ja es došos dzīvot atsevišķi, iespējams, es iegūšu pats savas kaut kādas atziņas un varēšu kaut kādā ziņā izprast, kas tad, nu, tas ir dzīvot un atsevišķi un kā tas ir pašam būt ar sevi. Un tad, iespējams, attiecības uzlabotos. Kaut kādā ziņā tā arī bija. Zin kā, kamēr tu nesaproti kaut kādu mācību, tu turpini krist. Un līdz ko tu beidzot tu saproti, tad tu turpini doties tālāk. Un tad ir cits jautājums, kas tur jāatrisina. Un tad, principā, tāds arī notiek visu laiku. Un es uzskatu, ka lietas ir ļoti uzlabojušās. Es varbūt varēju saprast lietas mazāk sāpīgā veidā, bet es viņu sekundā sapratu un turpināju iet uz augšu. Un tā. Riko, vai bija viegli pieņemt dēla lēmumu? Ne, papirms es gribu sasīt viena lieta. Viņš sakot stāstī, ka viņš gribat dzīvē, no tā, bez mums 13 gadi vecu. Nu, mēs bijām bišķiņ šokā, paga, gaidi, bišķiņ pātri. Ne, es gribu 14 gadi, es gribu, pagaidi pātri. Nu, rezultāti bija tā, ka 16 gadi mēs stāstī, nu, labi, mēģinām. Un es domāju, ka tā bija ļoti labi. Viņš sakot saprot, kā ir, kas nozīmē, nu, dari visu, ties pat, nu, bez daudz palīdzībā, un nu, otrā puse arī mums palīdz. Nu, tā kā mēs esam bišķiņ tālāk, mēs saprotam labāk viņš, nu, viens pret otru. Un es domāju, ka, nu, tā vienalga, es tas konflikts vienalga ir, bija arī caur mans un man tēti. Nu, man arī bija konflikts. Es gribu mācīt tā kā aktieris, viņš bija inženieris. Nē,
tu māciet tā augstā skola, universitāte, kā inženieri. Nu, kompromiss vienalga vajadzīja. Un tā arī bija. Un es domāju, ka, protams, bija konflikts, bet mēs nākam cauri un tagad ir okei. Okay. Ar citu lietu, kas ir ar katru paudzi arvien ātrāk, nu, kas parādās, ir tā darīšana. Piemēram, ja mana tēta paudze, piemēram, savos 16-17 gados tur gāja ārā tusēt un tikās ar meitenēm, tad nākamā paudze gāja ātrāk, kur 15-16-14 gados gribēja darīt. Un tad nākamā vēl ātrāk. Jā, tad vecākiem tāds pagabāk, bet mēs tā nedarījām. Un tad... Bet neaizmirst, kā 100 vai 200 vai 300 gadi apakā, nu, šita laika bija, laulība bija arī 13-14 gadi vecs. Arī. Nu, tā arī nozīmē, ka tas ir cikls. Nu, šodien mēs domā, viens laulība 18 gadi, o, tik ātri. Bet, nu, tā bija arī laika, ka bija 14 gadi, ka arī, nu, tā nozīmē, ka tas ir dzīve, nu, vienalga. Mēs turmēdz atkārtoties. Nu, jā. Pirms mēs turpinām, noskatīsimies vienu video ar skaidrumu, kā reiz par Z paudzi. Z-paudzes tie ir tie šī brīža jaunieši, kas ir aptuveni līdz 20 gadu vecumam, kas nāk nākošā paudze, jau skolas vecumā vai jau studējošā auditorija, un mileniāls jau ierādīja šo te digitālo ceļu viņiem. Tātad šī ir paudze, kas drukāto tekstu un tradicionālo saturu patērēšanu neizmanto vispār. Šī ir auditorija, kas tā kā ir neatņemama no savām planšetēm un telefoniem un spēļu konsolēm un tā tālāk. Faktiski visu savu dzīvi pavada online, un viņi nevis ieiet un iziet no interneta, viņi pastāvīgi atrodas internetā. Ja millennials varētu tādu lielais dzīves tāds notikums un tāds raksturojošais varētu raksturot kā dators, ja, tad šai paudzē tas ir tieši mobilais telefons, aplikācijas, pastāvīgi atrašanās online un čats, bet nevis tāds parastais čatiņš, kur tu kaut ko aizsūti, tev kāds atbild, bet tāds pastāvīgi atrašanās tiešsaistē un visu laiku komunikācijā ar kādu citu cilvēku, es pat teiktu, gandrīz vai uz robežas ar tādu live strīmošanu, un daudz no viņiem arī strīmo nozīmē tā kā tiešraidē ar video saturu, translēja savu dzīvi, pārraida savu dzīvi. Šie ir cilvēki, kur piemēram baidās pacelt telefonu zvanu. Ja tur zvana kāds nepazīstams numurs, un es viņam saku, bet varbūt tā ir tava iespēja, bet viņi saka, jā, a ja nu tur ir kaut kas slikts. Dante, atbilst patiesībai. Es neesmu baigais fans elektronikai un tā tālāk. Es izmantoju viņu ikdienā, un es esmu tur sociāli aktīvs, sociālos tīklos, kas īsti nav socializēšanās, bet nu tīri tur pastīties, ko citi dara, bet tā baigā deksme man nav tur visu laiku sēdēt online un darīt, jo man domāju, patīk izbaudīt arī kaut kādas radošas aktivitātes, kas ir ārpus interneta un tur eksperimentēt, tur doties ceļojumā, gleznot, radīt kaut ko no māla vai ko citu. Bet, redz, tas, es pat nezinu, es varētu iedalīt kategorijās. Nu, protams, ka ir kaut kādas iezīmes, kas ir līdzīgas, un tāpēc to varētu veidot kā kategoriju tiem cilvēkiem. Bet es uzskatu, ka, piemēram, gurķis, ja viņš aug un viņš ir rūgts, tas ir atkarīgs no vides, kurā viņš aug, vai ne? Nu, tad, nu, cik skābe zeme, tik rūgts arī, kur tas būs. Nu, tāds pārnestas nozīmes salīdzinājums. Un principā tas arī ir cilvēkiem. Kādā vidē viņš atrodas, tāds arī viņš būs. Un tāds viņš arī turpinās dzīvot. Enrico, vai ģimenes vērtības Itālijā atšķirās ar ģimenes vērtībām Latvijā? Grūti stāsti, speciāli šodien, kāpēc arī Itālijā šodien ir liels problēmas ar ģimeni. Tas ir, es domāju, visa pasaule. Šodien ir vairāk standardi, kāpēc ar internetu, ar ātrā komunikācijā, viss ir apmēram vienā līmenī. Nu, Eiropa, piemēram, ir nu, tā. Tā nav liela starpība cauri Itālija jaunieši. Vai Vācijā, vai Franči, nu, šodien laika. Protams, 2030 pirms interneta ērā. Pirms tam bija citādi, kāpēc mēs neraksti tekstā telefons vai dators, mēs raksti vēsture. Un es esmu pa vidu, kāpēc mana paudzes bija ir pa vidu laika, kur mēs raksti vēsture, nu, uz papīrs. Un mēs sūtīt ar pastā, un laikā, kur mēs rakstīt dators vai telefons. Nu, es dzīvo šitā dzīvē uz abām pusē. Viņš ne, bet es esmu pa vidu. Un, zini, šitā laikā mēs rakstīt, nu, tā, kad nebija interneta, mēs rakstīt vēsture. Un tur bija mēnesis ar vēsture un atbilde. Nu, šodien ir sekundi, nu, ar telefons. Tā nozīmē, ka viss ir ātrāk. Nu, tas ir arī tas ritms, nu, jā, ritms mainīt un arī kultūra mainīt. Tāpēc mēs zinām visiem par citiem ātrāk. Un mode, interese, viss ir online, mēs visi zinām tagad. Un tad starpība nav liela.
tas ir, kāpēc nav liela starpība. Šodien laika, bet 20 gadi atpakaļ, jā, starpība bija liela. Kā es nācu šeit Latvijā pirmā reize, vispār mēs bijām divas dažādi pasauli, nu tā vispār bija. Bet šodien, pēc 25 un vairāk gadiem, mēs, nu, ir tā, ļoti tuvi. Un, nu jā, kā es stāstīju Dante no sākuma, no bērnībā, zini, tad mums ir problēmas bērnībā, konflikts, hormoni un viss, nu tā kā mēs nākam. Es stāstīju, viņš raksti tava dzīve. Paņem kaut kāds papīrs un raksti. Kāpēc telefons vai dators, tas ir nav personīgi. Nu, tur ir teksts, tas ir augsti. Tur nav tava emocija. Bet vai tu raksti pēc tam, kad tu lasi apakā, tu meklē, tu reizi, ka tu bija tava emocija, ka tu raksti ātri vai lēni, vai tu bija pazīmēt kaut kāds. Tas ir tava dzīve. Tu ļoti saprot labāk pa tevi. Vai tu raksti. Un šodien mēs nerakstī ar roka, es domāju, uz papies. Mēs raksti telefons un internet, un tas viss mainīt. Un mēs esam visi standardi, nu, standardi ir viens. Un tā, es neesmu liela fāna. Bet, nu, starpībā es tās, tas nav tik liela šodien. Es domāju, tas mana doma. Bet vai ir kaut kas tāds no ģimeniskām vērtībām, ko jūs katrs esat pārņēmis no savas ģimenes, un tur neviens neko nevarēs vairs ietekmēt? Tad, kad ir, piemēram, kāds interesants cilvēks, nu, kāpēc gan nesākt ar viņu sarunu, tad daudziem cilvēkiem tas nešķiet pieņemams. Nu, protams, ir ekstroverti, introverti, ambiverti, bet no manas ģimenes nāk tā pavērtība pret visu. Un, protams, es spēju arī nolasīt, nu, kurš cilvēks man uzrunā un kurš nav labs un tā tālāk. Bet tā, kā teikt, iniciatīva iet un kaut ko darīt man nāk no ģimenes. Un tad citiem tas liekas varbūt neierasti, bet... Nekas tāds cits man baigi tagad pēkšņi uz momentu nenāk prātā. Varbūt Nē, es... no tā es tā esmu. Tā ir. Jā, ir tā, tad nevar stāstīt vairāk. Nu, es esmu tā. Tā kā Dante stāstī ir tā, vai tu gribi un tev ir kaut kas līdzi kopā, tas ir okei. Okay. Vai tu esi tālu, varbūt tu sēdi doma, bet varbūt jā, varbūt nē, bet vienalga. Nu tā, tas tā, kā viņš tāds. Un tajā momentā, ja tas cilvēks būs interesēts, viņš arī pie tevis atnāks. Nu jā, tas ir normāli, tas ir kā magnēts. Nu, un magnēti ir divas vietā. Viena nāc kopā, otra nāc tālu. Nu, tā ir. Lūk tādi viedokļi par tēmu radiniekus neizvēlas, jeb paudžu atšķirības. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam. Kā redzam, pēc otrā raunda viedokļi nav mainījušies. 7-2. Laiks būra trešajam raundam. Būra trešajā raundā veiksim nelielu sava veida testu, lai pārliecinātos te un tagad, kā pret vienu ideju attiecas dažādu paaudžu cilvēki. Šajā gadījumā Enrico un Dante. Es jums abiem uzdošu vairākus jautājumus par tēmām, kuras esam visai karsti diskutējuši šeit, būri. Un tātad. Vai uzskatāt, ka Latvijā jālegalizē eitanāzija ar jā un ne un kāpēc? Man nekas preti. Protams, tas ir morāla jautājums. Kaut kas nepatīk no morālā pusi, kaut kas... ir varbūt cilvēkam, kā nezinu, nu, vecāki, nu, vienalga šita situācija, kur nezinu, ko dari. Protams, daudz nevar stāstīt, vai tu nedzīvi šita situācija. Es varu runāt tagad augstā līmenī, es stāstīju, jā, vajadzīgi, vai nē, nevajadzīgi. Bet, protams, tam, ka ir iekšā situācija, ka ir viena vecāki, vai nu tā, ka ir sēde tur komā un nezinu, ko dari, protams, varbūt būs grūti. Protams, man nekas preti, vai ir visi ārsts stāstīm, ka tas nav nekas, ko dārī, ka vispār tas 100%, arī 200% vispār situācija nemainīt. Nu, protams, kā ir grūti reizi viena cilvēka gultā, ka nekūstas, nerūnā, ka tikai gulēt. Nu, šitā gadījumā varbūt, ka jā, es esmu pār, bet nu, grūti, ļoti grūti stāsti. Tas ir ļoti, ļoti grūta tematiska. Man, paldies Dievs, man nebija neviena reize šita situācija. Bet, protams, no otra puse, jā, es varu arī stāstīt, ka teoretiski nu, var arī darīt tā, ka būs legāli, nu, ka var darīt vai vispār gribā. Nu, tā. Nu, tēma ir ļoti delikāta, bet mēs jau arī nezinām,
nu, tā filozofiski padomā, kas notiek tā cilvēka galvā, kad viņš tur guļ. Mēs redzam viņu komā, bet mēs nezinām, kā viņš iet cauri. Un tad ir grūti izlemt, kāda cita vietā tava dzīve tagad beigsies. Nu, tas ir ļoti tāds trausls jautājums, ko es pat nezinu, vai var kāds cits pieņemt. Tāpēc es nemācēšu izpateikt, vai tas ir jā, vai tas ir nē. Ja tāda iespēja pastāv, nu, tas noteikti daudz ko mainītu, bet redz, cilvēki jau mēdz pieņemt arī lēmumus izmisumā, tad iespējams, ka var mainīties ne to labāko, varbūt labāko, kas tu zini. Es nemāku izbildēt tā konkrēti. Vai planētas glābšanas vārdā jūs būtu gatavi mainīt savu dzīvi? Piemēram, braukt tikai ar elektroauto, neēst gaļu, ēst kukaiņus. Kukaiņus? Nē. Kāpēc? Es labāk nomirsu un viss. Nē, šitā būs, kāpēc vispār man nepatīk. Nu, tā par elektrība vai cita manta man vispār nav, es neesmu preti. Nu, arī man patīk. Tā, jā, es varu arī. Tikai es nepaprasīju man spējēt kukaiņus. Tikai tā. Es savukārt kopš es biju mazliet jaunāks. Vienmēr domāju, ka mans pirmais transports būs elektrisks transports, bet tas bija ritenis. Bet nu, labi, pēc tam tas bija, un tagad vēl projams ir tāds elektriskais skūterītis, un tad es ar viņu pārvietojos, kad man vajag kaut kur ierasties, un tas ir diezgan labs un ērts variants, jo ar viņu var braukt gan pa ietvi, gan pa ceļu, un gan pa jūrmēles smiltīm, un princips ļoti noderīgs. Par gaļas ēšanu, redz, es esmu... Visādās, lai gan ir brīži, kad man patīk ieturēt tādu augļu diētu, ir brīži, kad man patīk ēst gaļu, kad garšo arī soja. Nu, es miksēju. Es uzskatu, ka suši arī, jā. Nu, katrs var pieturēties pie savas ēdienkartes, galvenais, lai katrs respektē vienu otru dažādības. Tad jau viss ir kārtībā, un tad viss pārējais noteikti. Bet kukaiņus nē. Kukaiņus nē, jā. Lai gan, esmu vienreiz mēģinājis kraukšīgu skorpionu, jā. Interesanti. Vai Latvijā nepieciešams partnerattiecību jeb kopdzīves regulējums? Nu, arī šeit ir ļoti interesanta jautājums. Man nekas pret... Nu, piemēram, Itālijā, es esmu no Itālijā. Itālijā šodien ir situācija ir bišķiņ savada, bet, nu, mana bērnībā bija tā, ka vispār, vai, piemēram, vai tur nebija laulība, caur divam cilvēm, tā nebija ģimene. Vai, zini, viņi nav laulībā, viņi nav, nu, tā kaut kas. Nu, šodien ir bišķiņ savādāk, bet man nekas preti. Arī vai tur netradicionālā ģimene, divas vīrieši, divas sievietes, nu, tā arī Itālija. O, zini, nav tā, viņi nav tā bērnība. Šodien, nu, līdz tam, ka tas ir cilvēka taisnība, nu, legāli. Tas nekas... Es domāju, ka arī būs labi, ka pēc vajadzīgi vienāga. Pēc tam ir arī šeit, ir starpība caur morāla situācija un legāla. Nu, legālā taisnība, es domāju, ka vajadzīgi, kāpēc gan ne. Morāla ir cita lieta. Mums varbūt ir dažādi ideja, bet tas arī līdz tam, ka tas nav konflikts, par kur mēs strīdam ļoti grūti, tas nekas. Varbūt man patīk, man nepatīk un viss, bet nekas. Personam man nekas preti. Es pilnīgi tieši tāpat domāju, un man ir arī ļoti neutrāls uzskats par to, kāpēc, ka ne, ja cilvēks viens otru mīl vai viens otram patīk, nu, lai viņi veido savu dzīvi. Kas man gan nepatīk, ir tas, ka šo visu pasākumu komercializē. Jā. Nereāli. Šodien. Uzspiež. Un tas sāk palikt jau, jā, kur es sāku justies neērti. Un tas šodien ir vienīgais, kas man... Vispārējais esmu ļoti pacifiski. Jā, es domāju, ka šodien arī par kādā tēma runa vispār bišķiņ pa daudz. Un tā, ka pa visa tēma, sakot, runa pa daudz, pēc tam ir enough, nu, pietiks vispār. Visi sakot stāstī, nu, man nevajadzīk šito, man nepatīk un tā tālāk. Tīpaši ar 100 dažādiem mēdiem, kas pasaka savu to skatījumu, un tad tur sadalās tie cilvēki, un tas ir tas, kas mūsdienās ir problēma. Cilvēks sadalās, un tad veidojās konflikts. Un... Nu jā, konflikts, ka pēc tam viņi... Piespēl tā, ka visi nāc viens pret otru. Nu, tev patīk, jā, labi, man nepat, nu tā. Vai Latvijā vajadzētu atjaunot obligāto militāro dienestu? Tādas vienkāršas tēmas tā. Dante vajadzīgi, tā būs. Bet es gāju jaunsardzē, ka es biju jaunāks un pēc nedēļas divām sapratu, ka... Nē, es domāju, ka nevajadzīgi. Es arī esmu priecīgs tā... Mana bērni... Nu, labi, man bija obligāti Itālija, mana bērnieba. Bet tā, ka man bija trīs brālīm, kad arī
ceturta brāli nevar var nedarīt, un es nedaru. Tam man bija ļoti labi. Bet kadreiz es domāju, ka obligāti nevajadzīgi, bet kadreiz es domāju, ka bišķi, nu, stiprums vēl vajadzīgi, jaunā, nu... Tā disciplīna, jā. Disciplīna, bišķi. Es mēģinām, nu, bet, kāpēc man tēti bija ļoti stingri, ļoti, ļoti stingri. Nu, viņa paudzēt bija tā, un arī viņš tēti bija vēl vairāk. Un es mēģinām Dante arī no bērnībā, mēģinām darīt tā, nu, bišķiņ disciplīns tev vajadzīgi. Kāpēc? Lūdzu, māci, dari tā, kāpēc? Un bija ļoti grūti, bet es domāju, ka bišķiņ vajadzīgi. Bet nav tā, kā militārs, nu, būs obligāti. Tas arī ir... pašcieņa, arī pašcieņa, jo tas daudziem pietrūks, tad pašticība. Paldies par jūsu viedokļiem. Ar šo tad arī noslēdzam būra trešo raundu un vēršos atkal pie mūsu novērotājiem. Vai un kā ir mainījies jūsu viedoklis? Balsojam! Paldies par balsojumu. Joprojām viedokļi nav mainījušies. 7-2. Laiks noslēguma raundam. Enrico un Dante šajā būra duelī diskutē par paaudžu atšķirībām. Kā dzirdējām, pieredze dažāda un noteikti ir lietas, par kurām abi ir vienisprātis. Kas jums šķita visvērtīgākais, ko šodien viens no otra dzirdējāt? Varbūt dzirdējāt ko jaunu? Tā, mūsu dzīve ir bišķiņ savā. Nu, arī pirms tam, ka viņš dzīve pie mums, mēs bijām kādā 24 stundā kopā. Un tā mēs zinām ļoti labi viens otru, arī ar stārpību, bez stārpību, vienalga, bet nu, tā bija cita dzīve. Kāpēc mūsu darbs ir tā, ka varbūt mēs neesam mājā nedēļā, bet pēc tam, ka mēs esam mājā, mēs bijām visa laika kopā. Rītā, dienā, un tā bija ļoti intensīva. Un es domāju, ka mēs zinām viens otro ļoti labi. Protams, stārpība ir, stārpība būs, tas ir normāli. Kā es tāsi, tas ir normāli. Bet zinām, mēs zinām ļoti labi viens otru. Es domāju, ka šodien es dirdu tā, kā es zinu, nu tā, te apmēram tā. Es domāju, ka arī viņš zina. Nu, es domāju, ka nav liela brīnums. Bet, nu, Dante. Nē, bija interesanti dzirdēt, kā arī manam tētim ir gājis viņa jaunībā. Kāds ir bijis viņa tētis ar savu mentalitāti un... ko domā mans tētis par visām jaunajām paaudzēm un viņu ikdienu un, kā teikt, socializēšanos, kāda ir tā pārmaiņa pasaulē. Nu, vienmēr interesanti uzzināt kaut ko jaunu. Tas ir jauki. Tā kā es domāju, ka es esmu uzzinājis to, ko man vajadzēja zināt. Pirms novērotāja galīgā balsojuma tagad vēl ieklausīsimies mūsu ekspertos, kuri īpaši pievērsīsies tā dēvētai millennials paaudzei, cilvēkiem, kuri pat labam Latvijā un citviet pasaulē nosaka toni. Savu redzējumu par millenāļiem izteiks jau dzirdētais jauno mediju un digitālā mārketinga lietpratējs Arturs Mednis un psihologs Reinis Lazda. Man pašam ļoti interesanti un ļoti tuvi šī vidējā paudze, kas ir millenials paudze. Tie cilvēki ir aptuveni 20 līdz 40, 42, 43 gadu vecumā. Šī ir paudze, kas ir izaugusi ar datoriem, izaugusi ar internetu, līdz ar ko nedaudz citas vērtības. Šī ir paudze, kas ir pieradusi arī dabūt visu un saņemt visu tūlīt un tagad. Google, piemēram, ja, tātad Google mūs iemācīja, ka mēs varam kaut ko iegooglēt, iesērķot un uzreiz mēs šo informāciju dabonam. Mēs varam atvērt telefonu aplikāciju, pasaukt ēdienu, lai mums atved un viņi mums uzreiz arī atved un tā tālāk. Šī paudze tiešām atšķirās ar mediju patēriņu, ar naudas tērēšanu un tā tālāk. Un, protams, arī šī paudze atšķirās ar dažādām vērtībām no citām paudzēm. Millenials paudze uzņemās risku, viņi iet un tā tā, ka viņiem pat vienā vietā strādāt vairākus gadus ir salīdzinoši garlaicīgi, un viņi grib visu laiku kaut kādas attīstību un paaugstinājumu ik pa dažiem gadiem. Atcerieties, šī paudze, X paudze, ja tu 10 gadus strādāji vienā vietā, nu tad tev pienācās medaļa, diploms un paaugstinājums tā tālāk, kamēr millenials paudze vēlas šo te šīs izmaiņas un karjeras izaugsmu un tā tālāk ik pa dažiem gadiem un ļoti bieži ik pa dažiem mēnešiem jau. Millenials principā uzlika mīksto uz ļoti daudz kā. Viņiem bija vienalga tie mērķi, uz ko iepriekšējās paudzes gāja, ka man vajag obligāti lielu māju, dzīvokli, stabilitāti un tāpēc es krāju naudu. Millenials naudu nekrāja. Millenials pelna naudu, lai dzīvotu tagad, lai tērētu naudu tieši tagad šeit. Un tūlīt un baudītu dzīvi. Tā ka
tie, kas to nebija zinājuši, lūk ir no kā to varētu arī pamācīties. Ar tām paudzēm ir interesanti. Principā paudze nozīmē to, ka tie ir cilvēki, kuri vairāk vai mazāk ir piedzīvojuši līdzīgus notikumus kaut kad bērnībā, jauniešu gados. Un šie notikumi kaut kādā mērā ir izveidojuši viņus kā personības. Šī klasifikācija, šis priekšstats par paudzēm, viņš vairāk nāk no Amerikas, no Rietuma Eiropas, un tātad tie ir cilvēki, no kuriem kaut kādā noteiktā vecuma posmā ir bijuši līdzīgi notikumi. Latvijā līdz kaut kādiem 90. Gadiem, 2000. Gadu sākumā, nu mēs īsti nevaram runāt, ka tās paaudzes ir tādas pašas kā rietumos. Mūsdienās varam teikt, ja tur mileniāļi, cevišķi viņa jaunākā daļa un tā Z-paaudze, nu plus mīnus ir tas pats, kas citur. Vecākas paaudzes ir piedzīvojušas kaut ko citu. Ja? Es teiktu, ka Latvijā mileniāļi sāks vēlāk un boomeri kā tādi, jeb šī te baby boom paaudze, nu, ir pavisam atšķirīgi no tās, kas ir kaut kur rietumos. Tas, kas ir varbūt īpaši atšķirīgs mūsdienu mileniāļiem, ir tas, ka Latvijā tā ir viena no visu laiku turīgākajām paaudzēm. Ja, vismaz ir daudzi pietiekami turīgi cilvēki šajā vecumā. Otrkārt, protams, ka tā ir daudz lielāka atvērtība pasaulē un tehnoloģiju lietošana, kas atver daudz tādu iespēju, kādas citām paaudzēm nav bijušas. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi. Bet tagad vēršos pie jums novērotājiem. Pēdējā iespēja balsot. Vai jūsu domas ir mainījušās? Vai piekrītat, ka paaudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas? Balsojam! Paldies par balsojumu! Un fināla balsojuma rezultāti. 7 cilvēki uzskata, ka paaudžu atšķirības ikdienā ir ļoti izteiktas, un 2, ka nē. Neviens savu nostāju nav mainījis. Kārli, jūs visu raidumu gaitā balsojāt apstiprinoši un savu viedokli nemainījāt. Kāpēc? Jā, es uzskatu, ka tas ir diezgan likumsakarīgi, ka paaudzēm atšķirsies šie uzskati un attieksmi pret dzīvi. Kā jau iepriekšējā runātāja minēja, šie ģeopolitiskie notikumi formē tev attieksmi pret dzīvi kā tādu, pret cilvēkiem, un līdz ar to katrai paaudzei ir savs skats pret dzīvi un attieksmi. Un līdz ar to es dzīvē esmu novērojis, ka jauniem cilvēkiem cieņa kā tāda ir ļoti reta parādība, kas atkal vecākām paaudzēm ir ļoti bieži sastopama. Tāpat šī te uzdrīkstēšanās un darba mainīšana, visas pārējās lietas. Tāpēc nemainīju savu viedokli. Enrico, Dante, paldies, ka bijāt kopā ar mums būrī. Paldies novērotājiem un paldies visiem dalībniekiem un ekspertiem, kuri kopš septembra bija kopā ar mums šajā projektā. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Ieklausīsimies viens otrā, neraugoties uz gadu starpību un pasaules redzējumu. Būsim atvērti pasaulei un jauniem izaicinājumiem. Šajā reizē saku jums visu labu. Tas bija projekts Būris.